Labdien, man sauc Eduards. Mani sauc Elīna, un mēs esam no Zelta bio smilcēkšu saimniecības. Zelta bio ir dibināts jau 2016. gadā, un saimniekojam mēs šeit jau 36 hektāros, kas ir 60,000 smilcēkšu koku. Uz veselību! Priekā! Novācot oranžās smilcēkšu ogas, tas nav viss, ko mēs iegūstam, bet mēs izmantojam pilnīgi visas smilcēkšu sastāvdaļas, līdz ar to nodrošinot bezatlikumu ražošanu, un tālāk arī sekojuši produkti tiek ražoti no pilnīgi visām smilcēkšu koku sastāvdaļām. No sēklām taisam sēklu eļļu, no lapām tējas un tinktūras, no biezumiem spiežam biezumu eļļu, savukārt no zaru mizām taisam smilcēkšu tinktūru. Mūsu pamatprodukts ir smilcēkšu sula. No sulas top dažādi citi gardumi, teiksim, smilcēkšu konfekti, smilcēkšu zēfīrs, top arī smilcēkšu destilāts. Tālāk mums ir smilcēkšu kapsulas, kurās ir iekapsulētas smilcēkšu logu pulveris, kā uzturu bagātinātājs. Mums top arī smilcēkšu medus, kurā iekšā ir iejaukta smilcēkšu ķēļa. Un, protams, kad ir arī eļļas kokteilīši, ir tīrā eļļa. Un tad mums ir veselības produkti un arī skaistuma produkti, jo smilcēkšu ķēļa ļoti labi ādas epidermai un top sejai, rokām, visam ķermenim un lūpām produkti tādā kosmētikas līnijā. Šī eļļa, kas top no smilcēkšu sēklām, ir gaišāka, bet bagāta ar E vitamīnu. Smilcēkšu lapas ir bagātas ar serotonīnu, kas ir laimes hormons, un tējā mēs apvienojam vēl ar citu augļu tēju, lai būtu garša, bet pamats ir smilcēkšu lapas. Katru gadu mēs pieņemam agroturistus, pieņemam parkā, var apskatīt smilcēkšu dārzu, un šobrīd būvējam arī smilcēkšu namu, lai uzņemtu iekšā. Veidojam šo turismu informācijas centru, lai arī kādā sliktākā laikā var iet iekšā un paslēpties no lietas un saņemt visas gudrības par smilcēkšķi.